Re, viss ēters ir te! Un jau stāstījām, lai turpinātu darbu pēc 15. novembra, mediķiem, skolotājiem un sociālās aprūpes darbiniekiem būs vajadzīgi Covid vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāti. Vienlaikus valdība lēma, ka darba devēji varēs prasīt arī citu profesiju darbiniekiem Covid-19 certifikātus. Ja darbinieki nevēlēsies vakcinēties, darba devējs varēs ar viņiem vienoties par darba līguma izmaiņām vai arī atlaist viņus no darba. Un vairāk stāst Ilja Kozins. Turpinot cīņu pret Covid-19, valdība nolēmusi piešķirt darba devējiem tiesības prasīt no saviem darbiniekiem Covid-19 pārslimošanas vai vakcinācijas certifikātus. Uzņēmumiem būs iespējas noteikt amatus, kur pienākumu pildīšanai ir vajadzīga vakcinācija. Ja nevakcinētam darbiniekam nevarēs nodrošināt attālinātu darbu, tad darba devējiem un šādiem darbiniekiem būs vairākas iespējas, kā risināt savas attiecības. Sākot ar dīkstāvi un beidzot ar aiziešanu no darba. Darbtiesko attiecību puses tātad var savstarpēji vienoties par grozījumiem darba līgumā un turpināt darba tiesiskās attiecības ar citiem nodarbinātības noteikumiem. Darbinieks var tikt atstādināts no darba. Darbiniekam var tikt noteikta dīkstāve. Puses var vienoties arī par darbtiesko attiecību izbeigšanu. Tāpat laikā arī pašam darbiniekam jebkurā brīdī ir tiesības uzteikt darba līgumu. Ja darbinieks, kurš nav vakcinējies pret Covid-19 un negrasās to darīt, dodas dīkstāvē, darba devējiem uz šī darbinieka prombūtnes laiku ir tiesības meklēt citu darbinieku. Apstiprinot jauno Covid-19 regulējumu, ministru prezidents Krišjānis Kariņš ir uzdevis visām ministrijām un padotības iestādēm izvērtēt un noteikt amata vietas, kurās pienākumu pildīšanai vajadzīgs vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāts. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.